Ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, klāt nēsošā ministru prezidenta. Labdien! Kad jūs runājat, Ziliņas kundze, mana galvenā doma ir neaizrīties un neapvemties. Kad runā finanšu ministrs Sērvils Ašerādens, es domāju, nezinu, ko mēs dzirdētu no tribīnes tajā brīdī, ja runas lapiņas aizpūstu vēju. Premjeras runas laikā es šodien izgāju no zāles, lai man nebūtu jāapvēmas un lai man pat nerastos vēlme kaut ko komentēt vai iztirzāt no šeit dzirdētā. Tam nav nekādas jēgas. Es arī aicinu Latvijas sabiedrību neklausīties, jo jūs šai valdībai esat tukša vieta. Negaidiet brīnumus ne no Evikas Siliņas, ne no šīs valdības, ne no šī budžeta un ne no Vienotības. Tā ir tukša muca, kas tālu skan. Latvijas valdība ar Eviku un Baibu priekšgalā ir tik tukša muca, ka savu stulbumu tā ir izskandinājusi jau visā pasaulē. Atklāti iestājoties pret 13. Saeimas vairākumu lēmumu izstāties no Stambulas konvencijas. 14. es atvainojos, drīkst taču arī kļūdīties, 14. Saeimas. 13. Saeima izrādās bija nedaudz gudrāka, un vispār šo lēmumu nobremzēja. Nesarunāšos ar zāli. Latvijas valdība ir tik tukša muca, cik tukša ir Latvijas maks. Un jūsu vārdi, Evika Siliņa, nekad nav saskanējuši ar darbiem. Un savas intereses jūs vienmēr esat uzlikuši augstāk par sabiedrības interesēm. Jūs melojat, jūs pieviļat, jūs noslapenojat, jūs notrallinat, jūs esat muļķi, kas izliekas, jūs esat muļķi, kas izliekas par kristiešiem tikko pārmetot krustu, bet jūs izliekaties par eliti, kura dzied balta flīģeļa pavadībā, strebjot šampanieti, kas nav pirkts par jūsu naudu. Jūs izliekaties pat tagad. Tas ir nožēlojami, vienkārši nožēlojami. Patiesībā ir slēgtas lauku skolas, ir nepieejami medicīnas pakalpojumi, ir pazemoti skolotāji, pazemoti medicīnas darbinieki. Nepieejami transporta pakalpojumi tiem cilvēkiem, kuri vēl joprojām dzīvo laukos. Kosmiskas cenas veikalos, iepratim apkaunojošām zemajām pensijām. Tā visa ir šodienas Latvijas realitāte, kuru jūs izvēlaties neredzēt, jo ir tik viegli būt Trojas zirgam, kuram ir uzliktas klapas uz acīm. Naudas tikai jums pašiem nekad nepietrūkst. Jums pašiem nepietrūkst nekad un nekas. Ne naudas, ne prēmijas, ne lidojumi. Jums naudas ir tik daudz, ka jūs esat spējīgi uzcelt vientuļu pāli Daugavā. Evika Siliņa domā, ka tauta ir tik stulba, ka priekš viņiem bija jāuztaisa reklāmas rullītes par budžetu vienkāršajā valodā. To, kas ir vienkāršā valoda, mums Stambulas konvencijas sakrībā mēģināja izstāstīt visgudrākais Saeimas deputāts Gatis Liepiņš. Un tad es jums paskaidrošu vienkāršajā valodā ne tikai par jūsu kārtējo reklāmas rullīti, bet arī par jūsu budžetu. To maciņu, ko jūs plivināt, Evika Siliņa, tas maciņš ir tukšs. To bērna mantiņu, kur jūs tur izvilkāt no galda apakšas, jūs varat iemest miskastē, jo drīz mums nebūs bērnu, kuriem ar tām spēlēties. Tās zāles,
ar kurām jūs lepojaties, ir dārgākās Baltijā. Tās grāmatas reklāmas rullītī, tās ir par dienu, kad Rūta bija Rihards. Un visbeidzot par ķiveri. Lai lietotu ķiveri, ir jābūt galvai. Un, ja ķivere drīkst būt tukša, tad galvā ir jābūt smadzenēm. Beigšu runāt, jo tuvojas tas brīdis, kad es varētu aizrīties un apvemties. Un ja nu kādam ir jautājumi, vai šis patiešām bija frakcijas vārdā, tad jā, mūsu frakcija Latvija pirmajā vietā domā tieši tā. Paldies!